Kā būtu, ja mēs ieskatītos rokas grāmatā un arī lasītu no tās? Labi, tā mēs arī darīsim. Tātad joprojām 89. lapas puse. Tātad, kā jau teicu, tas ir saistīts ar pašu svarīgāko, ko jūs iemācīsieties šo sanāksmi laikā. Un tāpēc mēs vēlamies to nostiprināt jūsos, tāpēc mēs vēlamies pārliecināties, ka jūs to saprotat. Ja jums par to kaut kas nav saprotams, lūdzu dariet man to zinām, jo mums tas ir jādabū jūsos līdz tādam līmenim, ka esat pilnīgi nostiprinājies tajā. Kad jūs to redzat Bībelē un savienojat ar to, ka tas stāv rakstīts, jūs saprotat, ja tas stāv rakstīts, tas ir izdarīts, un jūs saliekat šīs divas lietas kopā, tad tas kļūst dzelžaini. Un tad, kā jau teicu, tas ir atkarīgs tikai no tā, cik nopietni jūs izlemsiet dzīties pēc tā un nepadoties. Tātad mēs sāksim šeit. Dievs radīja cilvēku par fizisku, garīgu būtni. Tātad glābšanai ir jābūt gan fiziskai, gan garīgai. Jebko, ko Sātans darīja ar Ādamu un Ievu Ēdenes dārzā, ko Jēzus nenosedza pie krusta vai pie pātagas staba vai dārzā, kā mēs teiktu, tad tas nozīmētu, ka Sātana darbs bija pilnīgāks par Jēzus darbu. Tātad ir jābūt pilnīgai glābšanai, daļai glābšana nevar būt, jo tad Sātans joprojām būtu uzvarējis. Vai jūs to saprotat? Vismaz zināmā mērā. Tātad grēks un slimība ir divi augļi no viena koka. Grēks un slimība vienmēr ir apvienoti kopā. 103. psalmā teikts, teici to kungu, mana dvēsele, un neaizmirsti, ko viņš tev labu darījis. Un tad tur tiek uzskaitīts, ko viņš tev labu darījis, kas piedod visus tavus grēkus, kas dziedē visas tavas slimības, kas tavu dzīvību atpestī no iznīcības, kas vainago tevi ar mīlošu laipnību un maigu žēlastību, kas apmierina tavu muti ar labām lietām, lai tava jaunība atjaunotos kā ērglim. Un tad 6. pants. Tas kungs izpilda taisnību un spriedumu par visiem, kuri ir apspiesti. Tagad paņemsim šo pa daļām. Numur 1. Paskatieties atpakaļ uz 3. pantu. Tur ir teikts, kurš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas slimības. 1. punkts šeit. Ja viņš nedziedināja visas tavas slimības, kas tev liek domāt, ka viņš teica patiesību, sakot, ka viņš piedod visus tavus grēkus? Abi ir saistīti kopā, viņi ir vienā pantā. Tos nevar atdalīt. Viņi ir tur kopā un abi saka vienu un to pašu. Abi iet kopā ar vārdu viss. Jūs redzat to? Kurš piedod visus tavus grēkus, kurš dziedina visas tavas slimības? Tātad, ja tu nevari viņam uzticēties pēdējā daļā, kas tev liek domāt, ka vari uzticēties viņam pirmajā daļā? Tāpēc viņš ļoti skaidri tur pasaka, ko viņš izdarīja. Tad, ja pamanījāt, pārējiet pie 6. panta, un tad mēs jums parādīsim dažus no juridiskajiem aspektiem. 6. pantā teikts, tas kungs izpilda taisnību un spriedumu par visiem, kuri ir apspiesti. Tagad automātiski, kad es šo izlasu, šis vārds visi, kuri ir apspiesti, izceļas. Kāpēc? Tāpēc, ka tas mani aizved tieši uz Apustuļu darbiem 10:38, jo tur ir teikts, kā Dievs svaidīja Jēzu no Naceretes ar svēto garu un spēku, kurš gāja apkārt labu darīdams, dziedinādams visus vēlnu apspiestos. Tā pati terminoloģija, vai ne? Tagad ievērojiet, ko viņš saka, kurš izpilda taisnību. Citiem vārdiem sakot, viņš dara to, kas ir taisns. Un tad tur teikts, un spriedumu par visiem, kuri ir apspiesti. Pārsteidzošākā lieta par Bībeli, viena no pārsteidzošajām lietām ir tā, ka gandrīz visi izmantotā terminoloģija, īpaši terminoloģija, kas tiek lietot saistībā ar glābšanu, visa ir juridiskā terminoloģija. Tie nav teoloģiski termini, tie ir juridiski termini. Labi? Pat tiesu sistēma izmanto tādus terminus kā taisnīgs, kas ir dīvaini, jo mēs domājam, ka tas ir reliģisks termins, bet tiesu sistēma to lieto. Tad, protams, spriedums, kas acīm redzami ir tiesas termins. Un gandrīz visa mūsu tiesību sistēma tika paņemta un pēc tam pielāgota no Bībeles Mūzes tiesu sistēmas. Un par terminoloģiju, kā es tikko teicu.
Tagad ievērojiet šeit, ja jūs vēršaties tiesā, es jums to pateikšu ļoti vienkārši, un es vienkārši apkopošu, pirms mēs patiesi iedziļinamies lietas būtībā. Ja tu dodies uz tiesu un gaidi spriedumu, un ja tiesnesis saka, ka pasludina spriedumu par tevi, tavā labā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tu uzvarēji šajā lietā. Vai tas ir pareizi? Viņš nepieņēma spriedumu pret tevi. Viņš nav izteicis tev spriedumu. Redziet, tie visi ir negatīvi termini. Bet, kad tu pieņem spriedumu par, tas ir pozitīvs termins, un ka šajā gadījumā nozīmē, tur teikts, ka viņš izpilda taisnību un spriedumu par visiem, kuri ir apspiesti. Tas nozīmē, ka Dievs ir pasludinājis spriedumu par labu apspiestajiem. Tātad, ja tu esi apspiests, ja tā ir tā problēma, un tu saņem sev labvēlīgu spriedumu, tas nozīmē, ka tu vairs nedrīksti būt apspiests. Vai tas nav vienkārši? Tātad ļaujiet man to jums pasniegt šādi. Šeit Amerikas Savienotajās valstīs īpaši, arī citās vietās, bet jo īpaši mums ir tās sauktās grupas tiesas prāvas. Grupas tiesas prāvas ir tad, kad produkts vai kāda veida uzņēmums vai kaut kas nodara kaut ko tādu, kas kaitē daudziem dažādiem cilvēkiem. Un šo kolektīvo prasību var iesniegt cilvēki, kuri ir cietuši no šī produkta vai uzņēmuma. Viņi iesniedz kolektīvu prasību tiesā, un tad jūs redzēsiet reklāmas televīzijā un vēl kaut kur, kur būs teikts, ja šis produkts jums ir nodarījis kaitējumu, zvaniet šim juridiskajam uzņēmumam, un viņi pievienos jūsu vārdu šajā tiesas prāvā, šajā grupas tiesas prāvā. Bet viņi teiks, ka jums ir noteikts laiks, lai to izdarītu. Un ja jūs to izdarat šajā laikā, tad ikreiz, kad notiek tiesisks izlīgums, jūs saņemat daļu naudas no tiesiskā izlīguma. Tā ir grupas tiesas prāva. Labi? Tagad. Ilustrācijas nolūkos mēs teiksim šo. Ko darīja Jēzus? Jēzus ir mūsu aizstāvis. Vēl viens vārds, kā raksturot advokātu. Viņš ir mūsu advokāts. Mūsu tēvs ir tiesnesis. Tātad jau tiesa ir piepildīta mūsu labā, vai ne? Tagad mūsu pretinieks. Mūsu apsūdzētājs, ja gribat tā teikt. Tas, kurš apspiež, ir velns. Tātad tagad mums ir šīs grupas tiesas prāva, ko galvenokārt ierosinājis vai iesniedzis Jēzus. Un viņš ir šīs tiesas prāvas pārstāvis. Un tagad ik viens, kuru jebkad ir apspiedis velns, iesaistās grupas tiesas prāvā. Kas nozīmē, ka tagad, kad spriedums būs pasludināts, spriedums tiks pasludināts par labu apspiestajiem. Un visi, kuru vārds ir norādīts tiesas prāvā, tiek atbrīvoti. Vai jūs to saprotat? Tagad jums ir jāizlemj, vai jūsu vārds ir norādīts šajā tiesas prāvā. Tagad ievērojiet, jūsu vārds ir pievienots tiesas prāvā. Ļaujiet man to pateikt šādi. Ir cilvēki, kurus apspieda, kurus ievainoja Sātans un kompānija. Vai ne? Viņi tika ievainoti. Bet ir cilvēki, kuru vārds nav norādīts tiesas prāvā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi netika šajā prāvā un vēlas izkļūt no velna apspiešanas. Tātad tagad tas nozīmē, ka viņi joprojām tehniski ir apspiesti. Ik viens, kurš nedabūja pievienot savu vārdu tiesas prāvā, viņi joprojām ir apspiesti, bet Jēzus ir samaksājis cenu par to, lai katrs cilvēks būtu brīvs. Vai jūs to saprotat? Tas būtu tā juridiskais pamats. Tātad paskatīsimies šeit apakšā. Īstenībā es to visu jau teicu. Mums tas nav jālasa, bet jūs varat izlasīt 89. lapusē apakšā, bet pārējiet uz nākamo lapu, 90. lapu. Otrā rindkopa tur. Mums nav problēma pateikt neglābtai personai, ka Jēzus nomira par viņiem un pilnībā samaksāja sodu par viņu grēkiem, tādējādi nodrošinot viņu glābšanu pirms vairāk nekā 2000 gadiem, un ka viņš nekādā gadījumā viņu neatraidīs, ja viņi pieņems viņa upuri un būtībā aizpildīs nosacījumus savai glābšanai. Tur nav šaubu par to, vai viņi var tikt glābti. Tomēr tieši tāds pats formulējums tiek izmantots viņu fizisko slimību un sērgu dziedināšanai, kā tas tiek izmantots, citēju, viņu garīgās slimības dziedināšanai, ko sauc par grēku. Tie paši vārdi, viss ir tas pats, nekas nav savādāks.
Izmantotie grieķu vārdi un pat lietoto vārdu laiki ir tieši tādi paši. Laiks, kas tiek lietots, ir spēcīgākais laiks grieķu valodā. Un labā lieta grieķu valodā ir tā, ka tā ir tik specifiska, ka atgriežoties pie grieķu valodas, patiesībā ebreju valodā lielā mērā tāpat, bet grieķu valoda jo īpaši bija ideāla laikam, kad Jēzus staigāja pa zemi. Jo tā ir tik specifiska, ka ja tu atgriezies pie īstās grieķu valodas, tur nav absolūti nekādu kļūdu un nav vietas nekādām atšķirībām. Var pateikt to tā. Tagad, pirms vairākiem gadiem es biju Toms Riverā, Ņūdžersijā, un mēs bijām tur netālu tikko pagājušajā nedēļā. Un tur bija draudze, kurā mēs bijām, un mēs mācījām dievišķās dziedināšanas tehniku. Un tajā laikā es pieminēju kādu personu, kas bija presbiteriešu kalpotājs 1880. gados. Un viņš uzrakstīja grāmatu. Viņa vārds bija T.J. Makrosens, doktors T.J. Makrosens. Viņš uzrakstīja grāmatu Ķermeņa dziedināšana un izpirkšana. Tā bija grāmata, kas bija drukāta. Tad tā vairs netika izdota, un tad Kenets Heigins to paņēma un izdeva caur savu izdevniecību Ticības bibliotēka. Kad es biju Toms Riverā, es pieminēju šo vīru un šo grāmatu, un kāds teica, vai jūs zinājāt, ka viņa mazdēls dzīvo tepat Toms Riverā? Un es teicu, es to nezināju. Tad viņi noorganizēja, kuras varētu viņu satikt, un tā es viņu satiku. Un tad mēs nonācām pie tā, ka viņš man iedeva dažas savas vecstāvu grāmatas. Proti, dažas ir oriģinālie pirmi izdevumi, un es nezināju, ka viņš ir sarakstījis vēl citas grāmatas. Un dažas no tām grāmatām bija patiešām labas. Viena no tām bija patiešām stulba, bet neskatoties uz to, vairākas bija patiešām labas. Bet ikreiz, kad viņam bija darīšana, jo tā viena grāmata, viņš nepielietoja savas grieķu valodas zināšanas, tā bija tā problēma. Viņš bija grieķu valodas eksperts, viņam vajadzēja palikt savā kompetencijā, un tas viss būtu bijis labi, bet viņš izteica savu viedokli, un tas nebija tik labi. Tātad, bet es saņēmu šīs grāmatas, dažās pat bija autogrāfi un tādas lietas, tāpēc priekš manis tas bija lielisks atradums, jo man ļoti patīk tādas lietas. Bet lasot šo grāmatu, T.J. Makrosens saka, un man arī jāsaka, ka ja šodien saņemat tās kopiju, tā ir ļoti rediģēta, bet svarīgākās lietas ir atstātas grāmatā. Tur bija dažas lietas, kas bija līdzīgas kā atkārtojumi, kaut kas tāds, ka tajā vairākas reizes tika teikts viens un tas pats, jums tas nevienmēr ir vajadzīgs. Tātad grāmata šodien ir daudz plānāk, bet vienalga ļoti, ļoti laba. Tajā grāmatā T.J. Makrosens saka, viņš teica, jebkuram māceklim, un klausieties uzmanīgi, jo šis vīrs bija presbiterietis, viņš nebija harizmātiķis, ne personībā vai reliģiskajā darbībā. Pēc manas sapratnes viņš sludināja ļoti monotonu un ļoti blāvi. Bet veids, kā viņš to teica, bija tāpēc, ka viņš bija atbildīgs par eksāmenu kārtošanu ordinācijas kandidātiem presbiteriešu kalpošanā. Viņš veica pārbaudi grieķu un ebreju valodās. Un viņš bija viens no labākajiem grieķu un ebreju valodas pazinējiem pasaulē, tajā laikā, kad viņš bija dzīvs. Tātad viņa teiktajam šobrīd piekrīt katrs otrais grieķu valodnieks. Viņš teica, ka jebkuram grieķu valodniekam teikt, ka ķermeņa dziedināšana nav iekļauta Jēzus upurī, tas nozīmētu, ka viņi vai nu nav valodnieki, vai arī ir meļi. Un nākot no tradicionālās galvenās konfesijas runāt tā, nekad neesmu redzējis. Tas ir tāds retums, tas ir smieklīgi. Bet viņš teica, viņš bija tik pārliecināts par īsto grieķu valodu. Vēl viens lielisks grieķu valodnieks bija vīrs vārdā Kenets S. Vīsts, kurš izdeva vairākus mācību sējumus par jauno derību grieķu valodā, un viņš īstenībā iztulkoja jauno derību no oriģinālās grieķu valodas, un to sauc jaunās derības paplašinātais grieķu valodas tulkojums. Un tajā viņš iedziļinās detaļās, un tas ir 4 grāmatu komplekts, 3 ir saistītas ar noteiktu vārdu definīcijām un dažādām citām lietām ļoti padziļināt, ļoti labi. 4. ir tulkojums. Šis jaunās derības tulkojums ir visprecīzākais šodien esošais tulkojums no grieķu valodas uz angļu valodu. Kenets S. Vīsts bija Moody Bībeles institūta profesors.
Tāpēc viņš vairāk bija baptistu pārliecībā. Un ja jūs lasīsiet viņa komentārus, jūs redzēsiet, ka viņa baptistu teoloģija parādās viņa komentāros, bet, kad jūs nonākat pie viņa bībeles, tā tur nav. Tas ir pārsteidzoši. Es tiešām ticu, ka Dievs pāraudzīja un pārliecinājās, ka viņa viedoklis netika iekļauts jaunās derības tekstā. Viņa komentāros tā ir pavisam cita lieta. Cilvēki var lasīt to, cik viņi grib, bet, kad tu sāc saskarties ar Dieva vārdu, tu nevari ielikt tur savus viedokļus. Un tātad tas ir smieklīgi, jo jūs varētu lasīt viņa komentārus un teikt, labi, tas ir tas nav tas, kas tur teikts, bet, kad jūs lasāt šo bībeli, un tā ir tik precīza, kad es pirmo reizi par to uzzināju, kāds man teica, vai jūs kādreiz esat pārbaudījis, ko jūs mācāt ar šīs jaunās derības tulkojumu, un viņi to lielīja un man teica, cik tas ir precīzs un cik ļoti atzīts tas ir cilvēku un citu valodnieku vidū, un viņi visi izmanto to kā savu gala resursu. Un es domāju, nu labi, kas tur teikts? Un mēs sākām iet cauri tam, un visam, ko es saku šeit, īpaši rokas grāmatā, Vīsts to apstiprina un pasaka vēl spēcīgāk savā jaunās derības tulkojumā. Tik daudzas reizes, kad es saku grieķu oriģinālā ir teikts, es patiesībā citēju no Vīsta jaunās derības. Tieši tik precīzi tas ir. Pēdējos gados ir notikušas diskusijas par Mūdī Bībeles institūta atteikšanos, vai, manuprāt, Mūdī Bībeles izdevniecības atteikšanos no tās autortiesībām, un tādēļ es nekavējoties sazinājos ar viņiem, lai noskaidrotu, vai es varu to pārņemt, jo, ja mēs varam, ja tas kādreiz nonāks līdz tam, kad es varu to pārņemt un publicēt, mēs to darīsim paši. Pagaidām tas vēl nav aizgājis līdz tam, bet es domāju, ka tas notiks nākamajos gados, jo viņi pakāpeniski pārtrauc lielu daļu drukāšanas, un tāpēc es plānoju uzņemties autortiesības. Un tādā veidā mēs varam to izdot kopā ar citiem mūsu materiāliem un izmantot to savā bībeles skolā un citās lietās. Tātad, jebkurā gadījumā, ja jūs varat to dabūt, jūs varat to iegādāties internetā. Neatceros, kāda bija cena, viss komplekts maksāja $100 cietajos vākos. Tagad tas, manuprāt, ir aptuveni $69 par visiem 4 cietajos vākos, bet jūs varat dabūt arī mīkstajos vākos par kādiem $20, no 18 līdz $20. Ļaujiet man to pateikt jums, ka tas būs viens no labākajiem pirkumiem, ko jebkad būsiet iegādājies, jo tas ir tik precīzi, tas ir. Viņš izmanto tik daudz vārdus, cik nepieciešams, lai pilnībā pateiktu to, kas teikts katrā rakstu vietā. Tātad lielākā daļa tulkojuma cenšas daudz ko saīsināt un vienkāršot. Viņš paņems vienu teikumu, un tā būs vesela rindkopa. Bet es esmu iemācījies, ka tieši tā runā Svētais Gars. Viņš pārvērtīs vienu teikumu veselā rindkopā, jo viņam ir jābūt tik precīzam. Un man patiesībā ir līdzi viena kopija. Es to ņemu līdzi vienalga, kur dodos, varbūt nākamajā sesijā es varu to paņemt un parādīt jums, un jūs redzēsiet, kā tā izskatās. Jebkurā gadījumā es vienkārši to pastāstu. Atgriežoties pie T.J. Makrosena un ķermeniskās dziedināšanas un izpirkšanas, tā ir vēl viena, kam mēs cenšamies iegūt autortiesības. Bet tajā viņš teica, ja kāds grieķu valodnieks saka, ka fiziska ķermeņa dziedināšana nav Jēzus izpirkšanā, šī persona vai nu melo, vai arī nav īsts valodnieks. Un viņš bija tik ļoti pārliecināts par fizisko ķermeņa dziedināšanu iekš Jēzus upura. Tātad, tagad ievērojiet šeit apakšā ar traknajiem burtiem pa vidu uz leju, 90. lapas pusē. Jēzus izpirka cilvēka veselību un dziedināšanu tieši tāpat kā mūsu glābšanu no grēka. Tagad, viena lieta, ko daudz cilvēki ir dzirdējuši, un mums tā ir jāizlabo, kas ir šī. 1. Pētera 2.24 teikts, ar viņa brūcēm tu esi dziedināts. Un daudz cilvēki, es neteiktu, ka valodnieki, varbūt teologi, bet tas nenozīmē, ka viņiem ir taisnība. Bet viņi teiktu, vai ir teikuši, ka tā rakstu vieta attiecas uz grēku, nevis slimībām. Un tāpēc, ja paskatās atpakaļ, tur teikts, ka viņš uznesa mūsu grēkus pie staba, un ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Un tātad viņi saka, ka tur tiek runāts par grēku. Un, kad tur teikts, ka esat dziedināts, viņi saka, ka tas nozīmē, ka jūsu gars ir dziedināts, nevis jūsu fiziskais ķermenis. Šeit ir problēma ar šo, un patiesībā man ir dažas no šīm lietām šajā sadaļā. Problēma ar šo domāšanu ir tāda, ka tavam garam nebija vajadzīga dziedināšana. Tavs gars bija miris.
Tas nebija slims, tas bija miris. Un tas bija miris grēkos un pārkāpumos. Tātad tev nebija vajadzīga garīga dziedināšana. Viņa brūces nedziedināja tavus grēkus. Viņš karājās pie staba, pie krusta. Tas ir tas, kas izpirka tavu glābšanu un atnesa grēku piedošanu. Vai ne? Tātad pātagu stabs, viņš nesaņēma pātagu brūces pie krusta. Viņš tās saņēma pie pātagu staba un teikt, ka 1. Pētera 2.24 tiek attiecināta uz garīgo dziedināšanu tādā nozīmē, būtu nepareizi. Otrkārt, kad ir teikts, ka ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti, un vārds dziedināšana tur ir dažādi vārdi dziedināšanai. Vārds dziedināšana vai dziedināts 1. Pētera 2.24 ir ļoti īpašs un ļoti specifisks vārds. Viscauri Bībelē tas tiek izmantots tikai fiziskai dziedināšanai, nekad garīgai dziedināšanai vai grēku piedošanai. To izmanto tikai fiziskai dziedināšanai. Tātad, kad ir teikts, ka viņš bija piesists krustā un tāpēc tavi grēki tiek piedot un ar viņa brūcēm tu esi dziedināts, runa ir par glābšanu un fizisko dziedināšanu. Divām atsevišķām lietām, kuras vienmēr tiek pieminētas kopā, bet ir divas atsevišķas lietas. Par jūsu sērgām un slimībām tika samaksāts pie pātagu staba. Par jūsu grēkiem tika samaksāts pie krusta. Divi atsevišķi notikumi vienā tuvā laika periodā, bet divi atsevišķi notikumi. Tagad es jums arī atgādināšu, ka Jēzus savas asins izlēja 3 reizes, nevis tikai 2. Kā jau teicu sākumā, cilvēka atkrišana no Dieva bija pilnīga atkrišana, gars, dvēsele un miesa. Tāpēc tai ir jābūt pilnīgai izpirkšanai visam garam, dvēselei un miesai. Viņš parūpējās par mūsu grēkiem, mūsu garu pie krusta. Viņš parūpējās par mūsu miesu, par mūsu dziedināšanu priekš mūsu miesas pie pātagas staba, bet izpaliek mūsu dvēseli. Kad mūsu dvēseli tika izpirkta? Tas bija tad, kad viņš bija dārzā un viņš svīda lāses kā asinis dēļ mokām. Un tas ir pateikts Jesejas 53. nodaļā. Mēs to redzēsim pēc minūtes. Tur bija teikts, ka sods par mūsu mieru bija uzlikts viņam, un viņš uznesa mūsu grēkus pie krusta. Viņš uzņēma mūsu sērgas un slimības pie pātagu staba, un viņš uzņēma mūsu garīgās ciešanas un garīgās problēmas, tā varētu teikt, dārzā, kad viņš svīda asiņu lāses, jo viņam bija jāpieņem lēmums. Un tā tu esi izpirkts, gars, dvēsele un miesa. Amen? Pilnīga glābšana pilnīgam cilvēkam. Tagad turpināsim. Šeit ir teikts, jā, kad Jēzus, turpat 90. lapas puses vidū, kad Jēzus izpirka mūsu garīgo glābšanu, viņš izpirka arī mūsu dziedināšanu, jo sērgas un slimības bija grēka rezultāts. Tātad tas ir saistīts, viņam bija jādara abi. Nodrošinot vienu glābšanu no grēka, viņš nodrošināja otru dziedināšanu no slimībām, jo tas nozīmē, ka viņam bija jāiziet cauri šim procesam, lai tiktu pie glābšanas. Patiesībā viņš nevarēja izdarīt pirmo, nedarot otro, jo otrais ir simptoms, un tas bija rezultāts pirmajam, kas ir cēlonis. Citiem vārdiem sakot, slimība radās grēka dēļ. Tad tur ir teikts, ka grēks ir nācis pasaulē ar cilvēka vai Ādama grēku. Un jums ir teikts Romiešiem 5.12, tātad kā viena cilvēka vainas dēļ pasaulē ienācis grēks un ar grēku nāve, un tādā veidā visu cilvēku dzīvē ienākusi nāve. Tātad tas jums tieši tur ir pateikts, savienojot abus kopā, bet tagad pārējiet ar mani uz 91. lapas pusi. Tur ir rakstīts vēstule Romiešiem 5.17. Jūs varat to izlasīt tur, bet pārējiet uz nākamo rindu kopu. Attiecībā uz svēto vakarēdienu rakstos dziedināšana atkal ir saistīts ar izpirkšanu. 1. Korintiešiem 11.23 ir teikts, jo no tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīja, ka tas kungs Jēzus tanī naktī, kurā viņš tika nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauz un sacīja, ņemiet, ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums tiek salauzta. To dariet mani pieminēdam, ievērojiet, ka Jēzus vispirms lauza maizi, tāpat kā viņš tika sists ar pātagu pirms nāves. Ņemiet vērā, ka par jūsu dziedināšanu tika samaksāts pirms jūsu glābšanas. Vai jūs to saprotat? Tāpēc Jēzus joprojām varēja dziedināt cilvēkus, kamēr viņi bija grēkā, jo process ir tāds, jūs varat tikt dziedināts pat tad, ja jūsu grēki nav piedoti. Vai jūs to saprotat? Tātad tas ir process tagad.
25. pants tādā pašā veidā viņš paņēma arī kausu pēc vakarēdienu un sacīja, šis kauss ir jaunā derība manās asinīs, to dariet, cik bieži jūs to dzerat mani pieminēdam, jo tik bieži, cik jūs ēdat šo maizi un dzerat šo kausu, jūs parādat tā kunga nāvi, līdz viņš nāks. Ņemiet vērā, kā abi atkal tiek savienoti kopā. Tad tur teikts 27. pantā, ik viens, kurš necienīgi ēd šo maizi un dzer šo tā kunga kausu, ir vainīgs pret tā kunga miesu un asinīm. Necienīgi nenozīmē, ka jūs neesat cienīgs to darīt. Tas nozīmē darīt to necienīgi, proti jūs nezināt, ko jūs darat, un jūs to nedarat pareizi. Tātad, ja jūs to nedarīsiet pareizi, jūs būsiet vainīgs pie Kristus asinīm un viņa miesas. Tagad skatieties. Bet 28. pants, bet lai cilvēks pats sevi pārbauda un tā, lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī kausa, jo kas necienīgi ēd un dzer, tas ēd un dzer sev pašam par sodu, ja viņš neizšķir tā kunga miesu. Ievērojiet, ka tur nav teikts tā kunga asinis, jo visi izšķir tā kunga asinis. Bet, ja tu nezini, kāpēc tu ēd maizi, tad tu neizšķir tā kunga miesu, un tāpēc tu ēd un dzer sev par sodu. Dēļ šī iemesla aplūkojiet 30. pantu, proti nedarīt to pareizi, nedarot to atceroties to kungu un to, ko viņš izdarīja un visu, ko tas ietver. Šī iemesla dēļ starp jums daudz ir vāji un slimi, un daudz ir miruši vai miruši priekšlaicīgi. Tātad tagad ievērojiet, viņš teica, ja jūs to darat, nezinot, kāpēc jūs to darat, ja jūs ēdat maizi, cepumu vai vienalga, ko jūs lietojat, nezinot, kāpēc jūs to darat, tad jūs varat būt vājš, slims vai pat priekšlaicīgi nomirt. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs nesaņemat daļu no tā kunga labuma. Neaizmirstiet visu, ko viņš tev labu darījis. Tātad jūs to neņemat tādā veidā, lai tajā brīdī varētu saņemt dziedināšanu. Un kā es teicu pašā sākumā vai vakar, ka pirmos 300 gadus šis ir veids, kā kristieši tika dziedināti. Tagad. Ievērojiet, ko viņš saka 31. pantā. Ja mēs paši sevi pārbaudītu, mēs netiktu tiesāti. Citiem vārdiem sakot, viņš saka, ja mēs to nepārbaudam, ja mēs neredzam, ko viņš saka, un nedaram to pareizi, viņš saka, ja mēs to daram pareizi, tad mēs netiekam tiesāti. Un tieši tāpēc viņš saka, ka mēs paši sev varam atnest sodu, bet ja mēs to darīsim pareizi, mēs netiksim tiesāti, jo mēs to daram pareizi. Tagad viņš teica, ievērojiet, tur piezīmes. Ņemiet vērā, ka daudzi no jums draudzē ir vāji, slimi un daži pat miruši, jo viņi neizšķir tā kunga miesu, nevis viņa asinis, bet gan viņa miesu. Ja cilvēks var pat saslimt vai palikt slims nepareizi piedaloties vakarēdienā, tad, protams, viņš var iegūt dziedināšanu pareizi piedaloties vakarēdienā. Amen? Tā ir vienkārša lieta, taču tā parāda, ka vakarēdienas nav tikai rituāls. Tajā ir realitāte. Tagad es jums dodu nākamo rakstu vietu, paskatīsimies šo, jo mēs tikko pieminējām 103. psalmu. Mateja evaņģēlija 8. nodaļa 16. pantā teikts, ka vakaram pienākot viņa atveda pie viņa daudzus velna apsēstos, un viņš izdzina garus ar savu vārdu un dziedināja visus, kas bija slimi. Šī ir Mateja 8. nodaļa 16. pants. Viņš dziedināja fiziski, dziedināja visus, kas bija fiziski slimi. 17. pantā tas mums saka, kāpēc, lai piepildītos pravieša Jesajas vārdi, sakot, viņš uzņēmās mūsu vājības un nesa mūsu slimības. Šī ir Mateja evaņģēlija 8. nodaļa 17. pants, un viņš to pateica. Viņi citēja Jesaju. Tas ir Dieva komentārs. Šis ir Dieva iedvesmots komentārs par Jesajas 53. nodaļas nozīmi, un tur jūs atradīsiet šo pantu. Viņš saka, lai piepildītos pravieša Jesaja teiktais sacīdams, viņš pats uzņēma mūsu vājības un nesa mūsu slimības. Ievērojiet, ka, lai izpildītu Jesajas 53. nodaļu, ikvienam bija jābūt dziedinātam. Kāpēc? Viņš teica, viņš dziedināja viņus visus. Kāpēc visiem bija jābūt dziedinātiem? Lai piepildītu šo raksturvietu, jo šī raksturvieta ir par glābšanu. Un glābšana ir ikvienam, kas to vēlas. Tātad tas ir priekš visiem. Tāpēc viņiem bija jāizmanto šis piemērs.
Jo, ja viņi būtu izmantojuši piemēru, kur daži cilvēki netika dziedināti, taču mums nav tāda Jēzus piemēra, bet es saku, ja tāds būtu bijis, tad tas nebūtu piepildījis Jesejas 53. pantu. Vai jūs to saprotat? Tagad ir cilvēki, un tas viss ir uzrakstīts. Daudzas lietas, ko es jums stāstu, ir rakstītas jūsu rokas grāmatā. Es tikai to jums pasaku, jo man tas nav jālasa no rokas grāmatas, jo es uzrakstīju rokas grāmatu. Tātad tas tik un tā nāks ārā, jo es to tur ieliku, un tas ir manī. Bet visās šajās lietās es dažkārt atbildu uz cilvēku kritiku, kuri mēģina teikt, ka dziedināšana nav izpirkta, bet ir daži cilvēki, kas saka, nu labi, tas piepildīja Jesejas 53. pantu, tāpēc jūs nevarat to šodien izmantot dziedināšanai, un ka dziedināšana nav paredzēta šodienai, jo tā tika piepildīta, un kad tā reiz tika piepildīta, tā tika nolikta malā. Labi, tas it kā skan loģiski. Problēma ar to ir tāda, ka ja tā būtu taisnība, tad šodien neviens nebūtu glābts. Vai jūs to saprotat? Kāpēc? Jo, ja šī rakstu vieta tika piepildīta, tad cilvēkiem, kuri tika dziedināti, un vienīgie cilvēki, kas varēja piepildīt šo pantu, bija cilvēki, kuri dzīvoja tad. Tad arī vienīgie cilvēki, kas var piepildīt pantu, kurā teikts, ka viņš piedeva mūsu grēkus, ir cilvēki, kas bija dzīvi, kad viņš gāja pie krusta. Tātad jums ir abi jāsaliek kopā, lai jūs to redzētu. Mūsu glābšana burtiski turas kopā vai sabrūk, balstoties uz tā, kam jūs ticat un ko jūs darat ar fizisko dziedināšanu. Man ir bijuši cilvēki, kuri man saka, ka tu pārāk daudz uzsver dziedināšanu. Viss, par ko tu runā, ir dziedināšana. Labi, tā nav taisnība. Tas varētu būt viss, par ko jūs mani dzirdat runājam, jo jūs nākat uz sanāksmēm, kur viņi ir lūguši man par to runāt. Tātad acīm redzam, ja jūs lūdzāt man runāt par dziedināšanu, es runāšu par dziedināšanu. Ja vēlaties, lai es beigtu runāt par dziedināšanu, tas ir ļoti vienkārši. Tiekat pats dziedināts un dabūjiet sev visus apkārt dziedinātus. Un kad visi būs dziedināti, man par to vairs nevajadzēs runāt. Tas nav vienīgais, par ko es runāju. Patiešām esmu gandarīts par to, ko Dievs mums ir devis tajā, ko mēs sludinam, jo Dievs ir aptvērs katru cilvēces aspektu tajās lietās, ko mēs mācām. Un es to pat neapzinājos, līdz tas bija izdarīts. Bet mums ir dievišķās dziedināšanas tehnika fiziskai ķermeņa dziedināšanai, tas ir mūsu ķermenis. Mums ir jaunais cilvēks, kas aptver to, ko Dievs izdarīja ar mūsu garu, kad mēs tikām pārradīti no jauna. Un tad mums ir mūsu prāta atjaunošana, kas stāsta, kā atjaunot prātu, kas tiek galā ar tavu dvēseli. Tātad mums ir mācības, kas pilnībā aptver jūsu garu, dvēseli un miesu. Un mums ir mācība par garīgo karu, tajā jūs uzzinat par ienaidnieku un to, ko viņš dara. Un mums ir mācība par dēmoniem un atbrīvošanu un to, ko tas nozīmē un kā to ietekmēt un kā panākt un atbrīvot cilvēkus. Un tad mums, protams, ir mācība par ticību, bez kuras jūs nevarat iepriecināt Dievu, un tad mums ir mācība par valstības finansēm. Tātad būtībā mums ir mācības, kas aptver visu cilvēci un katru cilvēces pieredzi, kas, protams, ir balstītas Bībelē un izmanto rakstus, un tad vienkārši pārunā, ko raksti saka par Bībeli. Tātad mums nav daļēja vēsts. Mums nav greiza vēsts. Mēs mācām visu Dieva prātu. Tagad, protams, 3 dienu sanāksmē es nevaru izstāstīt visu, ko mēs zinām un ko Bībele saka par dziedināšanu. Bet es varu dalīties ar jums pietiekami daudz, lai jūs varētu sākt, un ja vēlaties iegūt vairāk informācijas, mums tās ir daudz vairāk mūsu mājaslapā. Kā jūs redzējāt prezentācijā, mums ir dzīvās mājas grupiņas. Mēs līdz šim esam darījuši visu, ko varam darīt, lai nodrošinātu, ka jums ir pieejama informācija un palīdzība ar dzīviem cilvēkiem, kas runā ar jums, lai palīdzētu jums risināt dažādas lietas. Mēs esam apzināti gājuši šo ceļu. Godīgi sakot, uz doto brīdi, es nezinu nevienu citu kalpošanu, kurā šīs lietas būtu līdz šādam līmenim, jo mēs esam ieinteresēti, lai jūs augtu. Mēs necenšamies vienkārši dalīties. Pārāk daudziem kristiešiem ir savārstījuma teoloģija, un viņi nezina, kā viss sadara kopā. Un tāpēc mēs vēlamies pārliecināties, lai jūs redzat kopējo ainu, jo redzot kopējo ainu, jūs varat uzzināt, kur ir jūsu vieta Kristus miesā, un jūs zināt virzienu, kurā viss virzīsies. Tā jūs zināsiet, kā sadarboties ar Dievu. Un tas ir tas, ko mēs daram. Mans mērķis ir, lai katrs cilvēks pieaugtu, un klausieties, es zinu, ka mēs neesam Dalasā, mēs neesam manā mājas draudzē, jūs tur neesat, un tāpēc, ziniet, es jūs tur neredzēšu, un es pats tur neesmu
neesmu tik daudz, cik es vēlētos tur būt. Bet tas, ko mēs esam izdarījuši, ir tas, ka ik viens, kurš vēlas iegūt vairāk informācijas, to var iegūt, izmantojot internetu, runājot ar cilvēkiem, un tas viss nav vienkārši automatizēts. Jūs nesaņemat automatizētu zvanus un nerunājat ar robotu. Tie ir reāli tiešraides zvani ar īstiem cilvēkiem, kuri uzdod īstus jautājumus. Un jūs varat klausīties vai uzdot jautājumus un pievienoties, jo mēs vēlamies, lai jūs to satverat, mēs vēlamies, lai jūs pieaugtu, un es zinu, ka 3 dienas par jebkuru tēmu to neizdarīs, bet visu, ko mēs varam izdarīt, es zinu, ka es nevaru nevienu dzenāt. Tāpēc tas, ko es varu izdarīt, ir padarīt to visu pieejamu, dot jums iespēju. Tas ir jūsu ziņā. Jūs izlemjat, vai vēlaties ar to virzīties uz priekšu vai nē, un jūs to varat izdarīt vienkārši darot to. Marija ar jums par to dalījās iepriekš, un jūs varat mācīties katru dienu, jūs varat turpināt, un mums būs pieejams ar vien vairāk informācijas tur, lai mēs varētu turpināt strādāt. Mēs jau runājam par dažām lietām, kad mēs redzam, kas palīdzēs, mēs to nekavējoties uzsākam. Kāpēc? Tas nozīmē, ka mēs mīlam Dievu un mēs mīlam cilvēkus. Amen? Un tas ir tas, ko mēs darām. Tāpēc mēs aicinām jūs tur pievienoties. Jūs varat pievienoties tiešraides zvaniem. Jums nav jābūt partnerim, lai varētu pievienoties. Tas ir pieejams visiem. Mums ir noteiktas lietas ar mūsu partneriem dažādās jomās un citās lietās. Mēs par to runāsim vēlāk. Bet tagad ievērojiet šeit, Jesajas 53. nodaļas 4. un 5. pantā teikts, taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas, un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev. Tas ir tas, ko Matejs citēja Mateja evaņģēlijā 8.17, tāpēc es tos ieliku tieši tur kopā jūsu rokas grāmatā. Matejs citēja Jesajas 53, 4. un 5. pantu, tur teikts, ka viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas, un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev. Tas ir King James tulkojums, bet faktiski ebreju vārdi šeit ir tie paši vārdi, kas transliterēti no grieķu valodas, kas nozīmē vājības un slimības. Tātad tik tālu tas ir atrisināts. Tagad skatieties Jesajas 53. nodaļas 4. pants, taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas, un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev, kur pretī mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dievu satriektu un nomocītu. Bet viņš tika ievainots mūsu pārkāpumu dēļ un mūsu grēku dēļ satriekts. Sods par mūsu mieru bija uzlikts viņam, un ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Tagad šeit ir lieta, kas ir jāpamana. Jesajas 53. nodaļā raksti sāka ar viņa brūcēm mēs esam, tagadnes forma, esam dziedināti. Tas ir tas, kā Jēzus darbojās. Viņš darbojās tagadnes formā, mēs esam dziedināti, un viņš gāja apkārt un dziedināja cilvēkus. Un ja jūs tajā iedziļinaties, mums atkal nav laika to darīt, bet ja jūs atgriežaties pie Jesajas 9. nodaļas un sākat studēt par to, kur teikts mums piedzims dēls, tiek dots bērns, un jūs ziniet, ko mēs dzirdam katros Ziemassvētkos. Kad sākat studēt to, tur ir teikts, ka viņš parādīs spriedumu pagāniem. Un tas spriedums, ko viņš parāda, tagad ievērojiet, ka mēs esam pagāni, kuriem viņš parāda spriedumu. Viņš neliek uz mums šo spriedumu. Viņš jau ir pasludinājis spriedumu par mums, tāpēc mums nav jābūt apspiestiem. Bet kā viņš parādīja pagāniem spriedumu? Katru reizi, kad viņš kādu dziedināja, katru reizi, kad viņš kādu atbrīvoja, katru reizi, kad viņš piedeva viņu grēkus, viņš rādīja tiem spriedumu. Viņš teica, skaties pasauli, lūk, kā es tieku galā ar saviem cilvēkiem, es viņus atbrīvoju. Un viņš sacīja, pagāni, arī jūs varat būt mana tauta, un jūs varat tikt apspiesti, bet tad atbrīvot. Jūs varat tikt dziedināt ar manām brūcēm, viņš teiktu. Tātad jūs redzat, ko viņš saka? Kā viņš parāda spriedumu? Viņš parāda spriedumu atbrīvojot cilvēkus. Tā notiek, kad notiek spriedums par apspiestajiem. Ik viens, ko Jēzus dziedināja, bija velna apspiests. Apustuļu darbi 10.38, un viņš parādīja šo spriedumu pret apspiešanu, ejot un atbrīvojot cilvēkus no jebkādas apspiešanas, kāda tur bija. Ievērojiet, jo vairāk jūs uz to skatīsieties un lasīsiet, tas vienkārši jums pieliks. Tagad tā, es jau esmu jums iedevis Mateja 8, 16 līdz 17, Jesajas 53, 4 līdz 5. Tagad pārējiet uz Jesajas 53, 11 un 12 pantu, un man ir viss no Jesajas tieši nākamajā lapā, arī to mēs aplūkosim. Bet 11. pantā ir teikts, no dvēseles ciešanām viņam radīsies panākumu pa pilnam. Ar savu atziņu mans taisnīgais kalps palīdzēs daudziem iegūt taisnību, uzkraudams uz sevis viņu noziegumus. Tad viņš saka, tādēļ es viņam piešķiršu viņa
daļu starp daudzajiem lielajiem viņam pašam par ieguvumu, un stiprie, lai dalās ar viņu laupījumā atlīdzībai viņam par to, ka viņš nodeva savu dzīvību nāvē un tika pieskaitīts ļaundariem, kaut gan viņš nesa daudzu grēkus un aizlūdz par ļaundariem. Tagad ievērojiet šeit lietotos vārdus, mēs pāriesim uz nākamo lapu. Iespējams, nākamajā sesijā mēs sāksim, bet ievērojiet, ka tas ir arī Mateja evaņģēlijā 8. nodaļā, un Jesajs ir teikts, ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti, tagadnes forma. Tad aiziet uz 1. Pētera 2.24, viņš uznes mūsu grēkus savā miesā pie staba, lai mēs grēkiem miruši dzīvot taisnībai, tie ir grēki. Un tad viņš saka, ar viņa brūcēm jūs tikāt dziedināti. Tas ir 1. Pētera, tātad kaut kas notika starp Jesajs, protams, un mēs zinām, ka Jesai joprojām bija spēkā Mateja evaņģēlijā 8. nodaļā. Bet tagad kaut kas notika starp Mateja 8. un 1. Pētera 2.24, kas mainīja rakstus no mēs esam uz jūs tikāt. Kaut kas notika, kas mainīja to no tagadnes laika uz pagātnes laiku, un tā lieta, kas notika, Jēzus devās pie pātagas staba. Tas bija tas, kas notika starp Mateja 8. un 1. Pētera 2.24, un tātad viņš nesa visu, ko viņš nesa tagad tur 11. sadaļā, ir Jesajs 53. nodaļa, un tajā ir tikai 12 panti. Man laikam nebūs laika tam visam iziet cauri, bet es varu mazliet palasīt. Ievērojot, viņš saka, kurš ir ticējis mūsu ziņojumam un kam ir atklājusies tā kunga roka. Nu, mēs par to jau runājām. Viņa roka, viņa spēks tiek atklāts tam, kurš tic viņa ziņojumam. Jo viņš izaugs viņa priekšā kā maigs augs un kā sakne no sausas zemes. Viņam nebija nekāda izskata, nedz arī kāda skaistuma. Tur nebija arī nekā ārēji redzama, lai mēs viņā būtu atraduši ko patīkam. Viņš ir cilvēku nicināts un atstumts vīrs, kam nebija svešas sāpes un kas bija norūdīts ciešanās. Tāds, kura priekšā aizklāja vaigu, tā nicināts, ka mēs viņu ne par ko neturējām. Lūk, kas jums jāatceras. Visu, ko viņš darīja priekš mums. Viņš neko no tā nedarīja sev. Visu, ko viņš darīja, bija priekš mums. Tur ir teikts, taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas, un šeit jums ir iedots ebreju vārds nesā, un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sebāli sev, kur pretī mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dieva satriektu un nomocītu. Tātad vārdi nesā un sebāli ir sinonīmi. Tie ir dažādi ebreju vārdi, kas nozīmē vienu un to pašu. Šeit ir tas, ko jums vajag atcerēties. Šie vārdi, viens ir nest un otrs uzkraut. Ko šie vārdi nozīmē? Tie burtiski nozīmē vienam cilvēkam kaut ko nest priekš otra, kā sots, lai tam otram tas nav jānes pašam. Es zinu, ka tas ir gari un izstiepti. Viss, ko tas saka, ir šis: Jēzus nesa mūsu sodu, mūsu grēkus, mūsu sērgas un slimības kā sodu, lai mums pašiem tas viss nebūtu jānes. Tas ir viss, ko šie vārdi nozīmē. Jūs to varat izlasīt šeit, un tas ir 4. pantā. Bet ja jūs pārējat uz 11. pantu, 11. pants saka, no dvēseles ciešanā viņam radīsies panākumi pa pilnam. Ar savu atziņu mans taisnīgais kalps palīdzēs daudziem iegūt taisnību, uzkraudams uz sevis viņu noziegumus. Tas ir vārds sebāli. Tas pats vārds, kas lietots 4. pantā. Tad viņš saka, tādēļ es viņam piešķiršu viņa daļu starp daudzajiem lielajiem viņam pašam par ieguvumu, un stiprie, lai dalās ar viņu laupījumā atlīdzībai viņam par to, ka viņš nodeva savu dzīvību nāvē un tika pieskaitīts ļaundariem, kaut gan viņš nesā daudzu grēkus un aizlūdz par ļaundariem. Lūk, kas jums jāatceras, un jūs to varat redzēt savā rokas grāmatā. Tie paši divi vārdi, kas izmantot 4. pantā, ir tieši tie paši divi vārdi, kas lietot arī 11. un 12. pantā. 4. pantā viņš atsaucas uz fiziskajām sērgām un slimībām, vai ne? Vai jūs to redzat? Fiziskas sērgas un slimības. 11. un 12. pantā viņš runā par grēku un pārkāpumiem. Tātad ievērojiet, ka šiem vārdiem ir viena un tā pati definīcija. Mēs visi zinām, ka viņš nesa mūsu grēkus un pārkāpumus kā sodu, lai mums tas nav jādara. Vai pareizi? Bet tie paši vārdi saka, ka viņš arī nesa mūsu sērgas un slimības kā sodu, lai mums tas nav jādara. Lūk, kas jums ir jāsaprot. Viss, kas jums ir jādara, ir vienkārši jāizlemj.
Vai viņš nesa mūsu grēkus un pārkāpumus mūsu vietā, lai mums tas nebūtu jādara? Vai tā ir taisnība? Labi. Vai jūs esat pārliecināti? Labi. Tātad jums nav jānes savi grēki, jo viņš tos nesa. Tātad, lai jums tie būtu jānes, tā būtu, ziniet, tiesas kļūda, vai ne? Jo viņš nesa, lai jums tas nav jādara. Bet tagad, lūk, šeit ir tas, kas jums ir jāizlem. Jūs esat vai nu dziedināts un izglābts, vai arī jūs esat slims un joprojām pazudis. Nav nekas pa vidu. Ko viņš darīja ar taviem grēkiem un pārkāpumiem, to viņš darīja arī ar tavām sārgām un slimībām. Tev ir jāizlem, ko viņš ar tiem darīja. Viņš to darīja ar abiem. Tātad tu nevari teikt, labi, viņš nesa manus grēkus, bet viņš nenesa manas slimības. Tu tā nevari teikt, jo tur ir lietoti tie paši vārdi, un tie tiek lietoti vienā teikumā, pat 103. psalmā. Viņš piedod visus tavus grēkus un dziedina visas tavas slimības. Un tad Jesai sniedz jums sīkāku informāciju par to, kā. Tātad visu, ko viņš izdarīja ar taviem grēkiem un pārkāpumiem, to pašu viņš izdarīja ar tavām sērgām un slimībām. Jūs nevarat to sadalīt, jo, es nesu savas slimības, jo es izdarīju grēku. Es nesu savas slimības, jo viņš samaksāja par maniem grēkiem, bet viņš neko neizdarīja ar manu slimību. Nav tādas opcijas. Tagad jūs redzat, kāpēc T.J. McCrosans bija tik nelokāms un teica, ja tu netici, ka Jēzus veiktajā izpirkšanā ir iekļauta fiziska ķermeņa dziedināšana, tad tu netici rakstiem. Tas ir tik vienkārši, jo visu, ko viņš izdarīja ar jūsu sārgām un slimībām, visu, ko viņš izdarīja ar jūsu grēkiem un pārkāpumiem, viņš izdarīja vienu un to pašu ar abiem. Kas nozīmē, ko? Ļaujiet man to pateikt šādi. Ja jūs varat būt brīvs no saviem grēkiem, jūs varat būt brīvs no slimībām. Ja jūs varat būt brīvs no saviem grēkiem, jūs varat būt brīvs no savām slimībām, tāpēc, ka jūs varat būt brīvs no saviem grēkiem. Vai jūs to saprotat? Tātad, cik daudzi no jums tagad vienkārši pasakiet, labi, es esmu pārliecināts, ka ticu tam, kas tur ir teikts, tā ir rakstuvieta, tā to pasaka, es ticu, ka ķermeņa dziedināšana ir iekļauta izpirkšanā jebkuram un ikvienam. Amen? Tāpēc, ja jūs sakat ikvienam glābšana no grēka, tad uzminiet, jums ir arī jāsaka ikvienam dziedināšana no sārgām un slimībām. Amen? Šona Konerija vārdiem tagad lekcijas beigas. Esiet dziedināti un svētīti Jēzus Kristus vārdā. Amen.